Es jums saku, dziediet, dziediet katru labi, bet visvairāk dziediet, kad jātiek pāri neiedzībai. Dziediet acīs tam, kas jūs lamā, gavilējiet savā pārākumā, kad jūs sit. Es ļoti labi atceros. Es biju maziņš puika un redzēju, kā kaimiņa māte sit savu dēlu. Viņš stāvēja pie klēts stūra un raudāja. Māte viņu sita ar tādu kā stibu, kā slotas kātu. Un viņš smējās un dziedāja. Viņa sita un viņš dziedāja. Viņa pagura, viņš dziedāja. Tad viņa nolaida rokas un viņa dziedāja. Noglaudiet savus sadalzītos plecus un aizgāja dziedādams. Dziediet pārpildītos trolejbusos, nolādēti gribas savas dusmas izdziedāt. Un, ja jums jāmaksā par dziedāšanu, tad samaksājiet. Dziediet pie kapa, ko jūs klusējat. Dziediet, viņš nedzird. Dziediet ne viņa maizē, bet jums paliekot. Ne par skujām kapā, bet par labu gabotnē. Sev dzīviet, jums dziesma vajadzīga ne viņam. Viņš naktī pamostoties, lakstīgavas dzied. Redziet, arī naktī dziesma. Bet vai jūs dziedat tikai no rītiem, tās saulainās, bet dusmu dziesmas un izmisuma dziesmas un uzbrukuma dziesmas? Jā, kur ir jūsu uzbrukuma dziesmas? Vai jūs jau esat uzvarējuši, ka dziediet tikai no rītiem? Vai uzvarēti, ka nedziediet par mazu?